Jelgavas amatu vidusskola ir Eiropas prasībām atbilstoša profesionālas izglītības mācība iestāde. Tās mērķis ir sagatavot jaunāko tehnoloģiju izmantošanai un pielietošanai konkurētspējīgus speciālistus. Tā ir vislielākā vērtība būt ar savu profesiju, ar savu darba prasmi un tieši konkrēti vienā profesijā. Tā varētu būt pavārmāksla, tā varētu būt metāla apstrādes kāda no specialitātēm, tā varētu būt friziermāksla, kurai arī ir ļoti lielas prasmes. Skolā piedāvātā profesionālā izglītība ir pietuvināta Jelgavas pilsētas un Zemgales reģiona darba tirgus vajadzībām, akcentējot metāla apstrādes, maizes un miltu izstrādājumu un konditorijas ražošanas nozares uzņēmuma prasības. Audzēkļi praktiski ir daļēji sagatavoti, viņi tiek disciplinēti pie darba un darba devējam laikam svarīgākās lietas, lai darbinieks būtu izpildīgs. Disciplinēts un izpildīt viņu uzdotos uzdevumus un mēģinām to skolā iemācīt. Profesionālā izglītība sākas jau pamatskolā un turpinās visa mūža garumā. Skolā šeit uz vietas sākas ar atslēdznieku programmu, kuru jaunieši apgūst 3 gadu garumā, tātad iegūstot montāžu darbu atslēdznieku specializāciju un 9 klašu izglītību. Pēc tam tālāk ir viņam iespēja apgūt gan virpotāja, gan frezētāja profesiju, gan arī datorizētās ciparu vadības darba galda iestatītāja profesiju. Audzēkņi apgūst arī jaunākās datorprogrammas, kas palīdz detaļas ražot ātrāk. Tas viss ir laiks. Piemēram, ja mēs stāvētu pie darba galda un vadītu ar rokām tos kodus, tas prasītu mums ļoti daudz laika. Bet tā kā mēs izmantojam MasterCam programmu, ar kuru palīdzību mēs varam uztaisīt modeli, un tad mēs šo te modeļa apstrādes kodu aizsūtam uz darba galdu, kur ir iespējams daudzreiz ātrāk to visu izdarīt un palaist uz apstrādi detaļu. 2013. Gadā Jelgavas amatu vidusskola noslēdza līgumu ar uzņēmumu Dinex Latvija. Sadarbībā ar to tika izstrādātas duālās apmācības programmas. Bet ar šo gadu skola pievienojās Eiropas projekta ietvaros izveidotajam jaunu prakšu projektam. Esot mamma direktorai 12. Gadu prakses vietu izraudzīšanā Jelgavas amatu vidusskolas skolotājiem, prakšu vadītājiem, nav radījusi problēmas nevienu brīdi. Ir gadu gadiem izveidojusies sadarbība, ir pasūtījumi no uzņēmumiem, kādus speciālistus viņiem tajā brīdī ir vajadzīgi. Jebkura veiksmīga biznesa pamatā ir cilvēku profesionālās prasmes, kur spēj radīt pievienoto vērtību. Ja tu esi ar savu pievienoto vērtību profesijā, tad tas nozīmē, ka tu vari vadīt uzņēmumu kā profesionālis. Un es ļoti, ļoti aicinātu visas Latvijas jauniešus, vai viņiem ir 16, vai viņiem ir 20, vai viņiem ir 25, kļūt par profesionālu darba darītāju, izveidot savu uzņēmumu un dot šo pievienoto vērtību visai valstī.